Sveiciens visiem. Esmu mežā. Cerams, ka tie triki, stiķi vai tā kā tādi laiva haki, praktiskie padomi, tā mēs to nosauksim, ir tie, kas palīdzēs jums medniekiem bebru medībās ar slazdiem. Starp citu, izmantojot šo te brīdi, pareklamēšu arī ļoti feinu grupu Facebookā, kas ir slazdošana medības ar rīkiem. Sekojiet, nākiet, pievienojieties, ja šo grupu veidojas ir arī zināms, slazdotājs, ja, un cilvēks ir ļoti, ļoti daudz un interesanti informāciju dod jums. Ja, tieši šajā grupā ar citas Mārts Mūrnieks. Paldies, Mārts, par šo lielisko grupu Facebookā. Labprāt, tur esmu un labprāt visu to informāciju, kas tur ir, mēs varam izmantot. Mēs esam tur daudz, mēs mainamies ar informāciju, mainamies ar pieredzi, un tas ir super. Ok, esmu klāt un patīkam skatīšanos, teiksim tā, un tad Tiekamies bišķiņ vēlāk. Tā teiks lazdi. Mūsu trosi. Mums ir āmurs. Trosi mums ir... Cik aptuveni? 1,5 m. 1,5 m. Pat cik liksim grāvī, tur, kur varētu būt, ka būtu problēmas, kaut kur viņu atsiet, tad šoreiz mēs garāks trosi uztaisījām. Jā, tieši tā. Atsēsim trosi, trosai abus gals, uztaisīsim divas cilpas, vienu lielāku, vienu mazāku, tīri praktisku apsvērumu dēļ. Izmantojam veiklā nopērkamos trosas saspiedējus. Vienu mēram tādu. Cits ir. Vienā galā uztaisam mazāku cilpu, un otrā galā uztaisam stipri lielāku cilpu, bet lielāku tik, lai iziet cauri slasti. Kad pārbaudam... Tā mēs ņemam vienu slazdu. Izmukā. Turās. Kā tu stāstīji, lai neatstāt savu DNS mežā, tā teikt? Jā. Viena smalka lietiņa. Lūk šī te. Lai neuzķertos. Nesaskrāpētu kaut vai rokas. Variants A. Mēs ņemam termomuftiņu. Varbūt ne dzeltenu, vienkārši šoreiz dzeltenu. To vajadz izdarīt ar pirms tam.
Jā, to var izdarīt pirms tam, bet nu, ja nu gadījumā gas, tad aiz, ja nu aizmirstās, var arī izdarīt pēc tam. Uzliekam virsū un ar šķiltavām nosildam. Vai arī otrs variants. Vienkārši aiztinam ciet. Galvenais ir aiztīst šo te galvu paši. Sasporosies noteikti pēc īsa brītiņa vaļā savādāk. Protams, var arī uzlikt vēl vienu alumīnītu. Tur var panākt vaļā, tāpēc tās termomuks foršāks, bet nu, vismaz sākumam. Vai arī, un šits arī neķersies pats pa sevīm. Ja nav žēl, var uzlikt, protams, vēl vienu virsū uz paša galva un tad visam forši. Nu re, nu ko, liekam šo visu autiņā. Un vēl viens tāds praktiskais padoms. Faktiski mēs šo te trosīti uzreiz uz slazda neliekam. Atsevišķi, pēc vajadzības. Paskatāmies, varbūt var uztaisīt dažādas garumas un pieliekam. Tādējādi reku visu smuku salikām un nekur nekas neķerās, nekur nekas, tā teikt, nav slikti. Saliekam visu foršu lielā somā un ejam slazdot, vai ne? Te ir variants jau, kas jau stāva, termo muftiņi jau, nu jau vairākas sezonas, jau arī bišķi aprūsējis, tā kā visi forši nekur nekas neķerās, ja? Šķiet, visi baig labi. Tā, tev pārējās trosīti saliksim. Nu ko, esam gatavi. Brautam. Šitā arī varētu ielikt droši vien, ja? Jā, īsti atcerīgi. Ko parādīsim, kā ļoti ātri vienkārši striķi gabalu uzvilkt slazdas, vai ne? Sākumu viņu smuku sakārtojam, izliekam. Tādēļ, tad jau parasti viņu. Jā, tā. Šādā veidā uzlikt kājiņu, izlokam uz saniņiem, paņemam virvīti, kā trīsīti. Caur augšējo riņķi, caur apakšējo. Un vēlreiz izveram caur augšējo un caur apakšējo. Abi gali uz augšu un velkam vienkārši aiz abiem galiem. Ar vienu roku var bišķi piepalīdzēt, viņam parasti tur tā eņģeja pa vidu bišķi ieķerās, bet reku hop un drošībiņu. Gatavs darbam! Smuki saliekam un uzvākam. Pa vidu cīti. Šis ir kā tam ūsiņas arī. Jā, ūsiņas. Vēl, protams, būtu forši, ja mums būtu tieši tas smukais āķīts vai karabīna drošībai, bet nu, šodien aizmirsās. Nu ko, ejam tālāk. Nu ko, esam uzlikuši, mums ir viena liela caurtaka, baigi lielā truba līdz ar to. Kā jau varētu vienu likt, bet izdomājam uzlikt divas. Jā, tur bišķi tālāk tur liet. Un pa labi, uz to pusī. Jo bebrs šeit nāk gan pāri lien, gan pa apakšu. Līdz ar to vēl bišķi pa labu uzliet. Dziļāk vecam tie gan dzēt. Jā, nu tur galīgi. Jā, padzīsim miedzi dziļāk. Ko esam salikuši. Pateikt, slazdiņš ir iekšā. Tur var redzēt.
zem ūdens līmeņa kā 1,20 cm. Tieši gar trūbas augšējā malu caurteks. Un tad gaidīsim bebru. Nu ko, tūlītās paskatīsimies, izņemsim ārā vēl viens bebrīts mums ir iekšā. Un te ir tā, ka šī ir tā vieta, kur jūs jau iepriekš redzējāt kadrā. Tad ir vieta, kur bija zagalas caurteks. Ja? Tur ir liela resna trūba un mēs izlēmām ar māri ielikt divus slazdus. Nu lūk, pagājušajā jā, nedēļas vidū mums bija viens bebrs, kas acīm redzam nāca pa apakšu. Tas bija apakšējā slazdā. Un tagad, iespējams, ir bebrs, kas līdzi paaugšu, viņš ir augšējā slazdā. Vai arī vienkārši nācis attiecīgi pa upīti un mēģinājis nirt un ienirs no otras puses. Tā kā. Nu, kaut kā tam līdzīgi. Skatāmies, kas mums ir iekšā. Paņemsim šo mazo striķīti. Atbrīvotos, teiksim tā. Iesim paskatīties vēl viens slazdi, tas laikam šodien piektais slazdi, ko es no rīta skatos, būs iekšā vai nebūs. Nu, ejam paskatīties. Nu tā, nu lūk, lūk arī var redzēt. Jā, šī bija tā vieta, kur mēs noskatījām tieši, kur ir svaigs šļūk. Vienkārši ielikām viņam ceļā šo slazdu ūdenī, un arī kur rezultāts arī ir. Tad neizpaliek. Mēģināšu tevs iestūrēt iekšā bišķi. Tā, skatā. Nu kā. Nāču. Nu ko, ir vēl viens. Ļoti labi. Nu tādā veidā mēs te arī strādājam. Nu ko, iesim apakaļ pēc striķiem. Veiksmīgas bebru medības. Tā mēs varētu nosaukt to, kas mums ir noticies. Ceram, ka tas vai tie drīzāk tie praktiskie padomi, ko mēs jums sniedzam, kādam noderēs noteikti. Un varbūt tās uzrakstīt komentāros arī, ko jūs par to domājat, kurš izmanto tā savādāk. Varbūt tās ir vēl kaut kādi forši ieteikumi. Mēs vienmēr esam atvērti daudz interesantām foršām lietām. Tā kā droši rakstiet, pamēģināsim arī vēl kaut kā savādāk, bet manuprāt, tā sistēma, mēs esam visu kaut ko pamēģinājuši, un tas, kā mēs to daram, tām trosītēm, kā mēs nodrošinām tās trosītes, kā aiztaisam galiņus trosītēm ciet, lai nesaskrāpētos, kā striķi uzvilkt slazdu, tās ir viens no tādiem foršākajiem, manuprāt, tādiem praktiskiem veidiem. Ziniet kā, cilvēks jau ir sliņķis pēc savas būtības, un mēs meklējam vieglākos ceļus, un man liekas, šis ir viens no tiem vieglākiem ceļiem. Tātad, mazais rezumē. Slazdus, ja tev ir daudz slazdu un negribas nesāt līdz lieku smagumu, tad uzvilk slazdu ar metru uz otru metru garu virvi. Ļoti ērti, neaizņem daudz vietas, ļoti ātri var uzvilkt.
augt un viņa daudz nesver. Tad otra lieta ir forša, kad ir liela soma, kurā to visu salikt, tā kā mugursoma, taš. Kur faktiski arī, ja to ej un staigā, tad arī bebrs ielien ļoti labi iekšā un nav jāstiep, tā teikt, aiz rokas vai jāvelk pa zemi, ieliec viņu tašā iekšā un nes līdz mašīnai, ja tas ir tālu, ja nevar piebraukt, piemēram. Ja? Tā ir lieta numur 2. Lieta numur 3. Mēs likām iekšā, kā jūs redzējāt, pilnīgi jaunas slazdas. Tātad viss, tas viss, kas tiek runāts par to, ka daudz tur novārt to slazdas, tur smērē ar kaut ko un ar bebra dziedzeriem un tā tālāk. Jā, teorētiski, ka to var nodarboties, ja ļoti gribās. Bet šeit bija pierādījums tās, ka mēs ielikām pilnīgi svaigas slazdas. Nebija viņi nevārīti, nelikām nekādus bebra, tur, es nezinu, dziedzera, kaut kādas smakas apkārt. Vienkārši zinot to, kā dzīvo tajā apvidū bebrs, kādas ir bebra, kāda ir bebra uzvedība un kā viņš pārvietojās pa grāvi, ja mēs vienkārši izmantojām to, šīs te zināšanas un vienkārši nolikām viņam ceļā slazdas visu. Tas ir ļoti efektīvi un strādā ļoti labi. Līdz ar to, tur, ka bebrs osta tērauda un vēl kaut ko, un tie tādi, manuprāt, mīts, viņam ir pilnīgi vienalga, ja jūs vienkārši ceļam pa vidu šito ieliekat, viss bebrs būs jums slazdā. Ceturtā lietiņa vēl, tātad runājot par trosītēm, kas ir forša trosēm, ka jūs varat tiešām sataisīt iepriekš, tā kā mēs taisām divas cilpas, jā, viena mazā cilpiņa, ar kuru izvērt, un viena tāda lielā cilpa, kur tā kā apvērt apkārt pašām slazdām. Trosis neliekam klāt pie paša slazda, bet nu satinām smuki pa garumiem. Te ir vēl viens triks, ka mēs varam uztaisīt dažādu garumu trosītes, ja tieksim, vienā vietā tev vajag garāku trostu, izvēlies garāku, kaut kādā citā mazā grāvītī vajag īsāku trostu, izvēlies īsāk, lai nav tā visgarā trosi jāliek. Līdz ar to, uzreiz piestiprinot klāt pie slazda trosīti, ja jūs jau garantēti sakat, ka nu šitāds garums būs un savādāks nebūs, ja, bet ja tu var variet, ir vietas, kur varbūt vispār nevajag trosīti likt. Nu, pat zinu, ka baigi stabili, tur viss notiksies, nospraudīs ar mietiņiem un būs viss ļoti labi. Tālūk, tā kā ceru, ka jums patika. Ja patiks, piešiet laiku un sekojiet mūsu kanālam YouTube. Mēs tikai priecāsimies par to, par jūsu atbalstu. Jūsu atbalsts mums ir vajadzīgs. Un jo vairāk jūs klausaties, jo vairāk entuziasma ir arī mūsos žurnāla medības komandai, jums kaut ko vēl.